skatīšos modernas improvizatoriem. Principā jautrība un iespēja paši izpausties. Jo es skolas laikā Pentas Biznieca spēlēju, nodarbot, nu, gāju pie viņas teātra studiju, un tad mums arī spēlējām teātra sportu, un tad man bija tāda ļoti patīkama sajūta un atmiņa par to procesu, ka tā ir jautrība, tā ir iespēja izpausties, tā galvenokārt ir improvizācija, tā, nē, nes galvenokārt tā ir improvizācija. Un jā, tas bija labi pavadīts laiks un vēl man darboties un darīt. Tā skatuja viņa ir diezgan sekundāra, tas primārais ir, process, kad te un tagad rodās, un tas ir liktīgi jauki, tā sajūta, kad rodās te un tagad, tā ir brīnišķīgi, tā ir neatrapīsties, neatrāk nopakot un verbalizēt. Man jau prasījos, ka tu ņem uz rokā un visā, bet tiešām viņam ir vairāk lielāks iemesls, tad baidīties un spārīties. Vienkārši bija pārāk lielās histērijā. Nekoņījās! Nekoņījās. Bet ļoti labi, ļoti labi izstādēja to histēriju. Un, protams, pašās beigās tā kā prasījos lielāka panika. Kur? Kur viņa ir? Saprotiet, no iedomājieties reālā dzīvē, ja tā notiktu. Kas jums iedomājieties? Jo kas ir tas, kas man patīk? Ka... Tas process notiek, ka viņš jau ir sesto sezonu ir. Un tas, man, no, un tas ir tas, kas man liekas pats patīkamākais, jo kā es parasti saku lietas, kuras nav īsti nobriedušas un gatavas nesagrīvai vēl, nu tā kā nomirst un izbeidzas. Tad improvizācijas teātra kafejnīca ar bāzei, pilnīgi nedomājot, neplānojot un neapzinoties, viņa ir sevi saglabājusi, viņa ir sevi... pilnveidojas un attīstījas, nu tādā ziņā, ka viņa jau dzīvo jau pilnīgi kaut kādās citādās struktūrās, jo no sākuma, zini kā no sākuma, sākās ģimnāzijas teātra studija, naturāli spēlējām teātra sporta metodes, izmantojot kā iesildīšanos, ja pirms izrādes iestudējumiem, izmantojot kā metodes, lai saliedētos komanda un grupa. Un tad vienkārši atvērās jauniešu centrs vaļā, un mēs arī jau runājām, no, ka ir vajadzīgs arī jauniešu centram kaut kāds sistemātisks ikmēneša pasākums. Jā, tieši tā, kad veidos arī loģiskas reakcijas, jā, arī no otras puses. Turies, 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 tad labi! Nu, vietas pamāc? Tieši tā. Un te notiek arī tas stāsts, kad arī tas otrs loģiski reaģē, vai ne? Kāpēc viņu gribēja dabūt prom, kāds bija mērķis? Uz soli viņa gribēja vienu? Tracinu. Kas? Tracinu. Viņa? Nē, es viņu. Jā, bet kāpēc viņu gribi prom dabūt? Kāpēc viņu tracini? Un tā nedrīkst tā būt. Tev arī ir jābūt iemeslam, kāpēc tu gribi no... Iedomājies, tu nāc uz šeit, kāds ir tavs, jā, klausās visi. Tu nāc uz šeit, tev ir kaut kāds mērķis, vai nu tu gribi kādu satikt, vai nu tu gribi gulēt, vai tev ir kāds ir tavs mērķis, kāpēc tu tas iepriekšies un viens ir priekšā, kāpēc tu viņu mēģini dabūt prom. Tajā pat laikā tieši tā kādreiz var arī nebūt tā, ka tu negribi dabūt prom speciāli, tu vienkārši pats esi tik kretinizēts, ka tas otrs vienkārši neiztur neiziet prom. Šajā gadījumā, ja tu viņai krīt uz nēriem, tādēļ tu viņu gribi dabūt prom no soliņa, kāpēc? Tāpēc, ka pieņemsim tagad vienkārši vēl tie variedē, ka tev pašai vajag soliņa. Jā. Ko tu gribi ar soliņa darīt? Gulēt. Nu tā darīt tu. Saproti, kāda loģika? Nevis, ja nu es aizdarbu prom un savu plaks, saproti, tu turpini savu stāstu, kāds ir tavējies, jā? Nu tad guli, vai izgulies, vai tad baudi, tu esi dabūjusi prom. Jā, jā, tieši tā runā brīkst, jā. Un tieši tā, tu pilnīgi loģiski reaģē, tu esi dabūjusi prom, tu tagad guli vienam kaut ko sāk tur locīties, kas notiek ar tevi? Saprotiet, ļoti loģiski, jo te ir loģiskiem situācijām un vēstījumiem jābūt. Mēs loģiski reaģējam uz kaut kādām lietām. Viss labi. Māte prasīja soliņu. Labi.
Improvizācija ir tā kā personība. Katram ir sava iekšējā pasaule, bet tiem, kas konstanti joprojām spēlē jau cik gadus, viņos var jūst iekšā, ka viņiem ir improvizatora būtība, nu neteiksim tā, bet nu spēja, vai neteiksim arī spēja, bet nu drīzāk jā, spēja improvizēt, ka viņi to var, ka vienalga kāda situācija, ka viņi paši spēja to pavērst kaut kā sev par labu iespējams, arī reālā dzīvē, ne tikai uz skatuves, viņi spēja kaut kā to mainīt, jo viņos iekšā ir, nu, viņi ir improvizatori. Un tādi cilvēki man patīk, man ar viņiem patīk arī komunicēt ārpus, tā ka mēs esam uz skatuves, ārpus skatuves. Jo, nu, viņi ir tādi atraisīti patīkami cilvēki. Oktobris, ja mēs piekrītam tam, ka oktobris pareiz latvis, tad arī esiet sveicināti novembra improvizācijas teātra kafejnīcā. Ejā! Vienkārši visiem čaņiem sejas atplauks smaira. Nu, sievietā, bet ok, gan jau, gan jau. Būs viss iespēja. Pārējiem smieču. Izvēlēties sev kādus pār diviem cilvēkiem. Viņš. Armijs, neskaitās. Nē, tas nav Armijs. Jā, es zinu Armijs. Tātad būs sastīgs, protams, kā finālā. Monologs. Monologs. Vai tī, vai tu šo minīti, vai klājot citu minīti. Cita minīša nav. Krāna, jā, krāns vaļā. Krāna, bet nav rokas trīt, nulis, kliķis krāna. Vai tu vēl siet uz toliķi? Asinīt. Kāpēc man uz rokām atkal ir asinīt? Tās vēl tā tomātu mērce, jau kā ir tīt, jau vakar pizzu. Es malā. Šī garšīgā ēdā. Pirkstiņus var atlaidīt. Jā, skatēties, kas jums to nezināk. Skatēties, es ļoti iespējams noticu jums nākamajā reizē, kad jūs piedalīsieties atkal pie mums improvizācijas teātrā. Jūs zina, kas jums ir jādara. Jā. Vai skaties, kaut kur tas ir stepēm? Jebkurš kolektīvs ir jāveido, un jebkuram kolektīvam, jebkuram grupai vai kaut kādai cilvēku vienībai, kuri kaut ko dara, nu, kopīgu, viņam ir jābūt līderim, viņam ir jābūt vadītājiem, viņam ir jābūt kaut kādam cilvēkam, kurš vāc viņus kopā, kurš par viņiem rūpējas, kurš ar viņiem satiekas, kurš ar viņiem komunicē. Jautājums tad ir šeit improvizētājiem, vai jums ir... Nu, vai jums ir tas kolektīva un tas kopības gars tajā vienu reizi mēnesī, kad uzkāpjat šeit uz skatuves? Bet vai jūs esat kā kolektīvs vai kā savējie vai tomēr kā individualisti, kuriem vienkārši patīk spēlēt improvizācijas teātri? Un, jo tas tāpat kā savā veidā to var salīdzināt ar pašdarbību, ja, teiksim, amatieru mākslu vai vienkārši kaut kādiem pašdarbības kolektīviem. Cilvēks, kurš tā kā, nu, deg par to, kuram tas interesē un patīk, un viņš grib, lai tas attīstās un notiek. Un tad jautājums ir šai gadījumā arī, nu, jo Atis, viņš vada. Viņš jau, bet viņš arī nekad nav teicis, ja, ka viņš tagad turēs to grupu kopā un kā un domās, ja kā piesaistīt. Un redzi, un tais sākumā mums tās, nu, ja tu tā saki, nu, ka tevi tas uztrauc un nervozē, ka iespējams jaunie nenāk un cik ilgi tie vecie, ja, būs. Jo tieši tā, jūs sākat studēt un veidos cita tā dzīves telpa. Nu, tad redzi, tad nu, tajos pirmsākumos nu, bija tas tā vairāk ciešāk kopā, ja, ka tas pamatkodols sāka nāk no tās teātra studijas, kur apauga jau, un mēs te ar Ievu dzīvojām un strādājām, un apauga ar jauniešiem, kas vēl te nāca, ja, un iesaistījām, bet, nu, varbūt attieksmes ziņā, varbūt ārēji tas arī nebija sanāk, bet attieksmes ziņā, nu, ka tā kā bija tā rūpe, ja, nevis tikai administratīvi, nu, lai tie ir telpa un lai var, jā, ir jābūt mēģinājumiem. Tāpēc, jo īstenībā arī mēģinājumi, kāpēc jums ir mēģinājumi tagad pirms improvizācijas teātriem? Tāpēc, ka viņus vajag vai tāpēc, ka tā bija pieņems, tāpēc, ka parasti tā bija, tāpēc, ka tā bija agrāk?
Kāpēc ir mēģinājumi? Kam viņus vajag? Jā, nē, nu, un par to nākšanu klāt, nu... Vai arī tas ir tas, ko es tev teicu pirms tam, ka, nu, iespējams, ir lietas, kurām nekas nav mūžīgs arī.